Reperim Ozolam jauns singls iznācis un arī izsludināts koncerts, kas gaidāms gada nogalē. Bet par visu vairāk un plašāk stāstīs mūsu kolēģi Ilze, tādēļ ar viņu arī sazināmies. Labrīt, Ilze! Labrīt, kolēģi! Labrīt arī skatītāji! Jā, jauns singls un arī varbūt netik drīz, bet tuvojas jauns koncerts arī reperim Ozolam. Un šorīt viņi kopā ir ieradušies pie mums televīzijā. Repers Ozols DJ Krij un Rudolfs Daņļevičs. Labrīt! Čau, čau, čau! Noteikti sākumā parunāsim par jūsu jauno dziesmu – Brīvības iela. Par ko tā ir un kā varbūt tapa, kas tev palīdzēja, varbūt ar vārdiem, ar melodiju un jā, kā jūs radījāt šo dziesmu? Radās sākotnēji dziesma vienā no muzikāliem kempiem, kā to mērķis apzīmēt. Tas bija Mēsagā 2022. Gada augustā. Un tā dziesma mums tur radās, kaut kādas melodijas tika sacerētas un tā tālāk. Un tā mēs principā viņu plauktiņā nolikām, un tad viņa bija aizstāvējusies. Un tad lēnām brieda šī ideja par iespējams kādu lielāku koncertu. Un likās iekšē, ka šī dziesma varētu būt piemērota kaut kādam lielākam, īpašākam notikumam. Un dziesma ir principā bišķiņa tāda atskats uz pagātni, pat cik arī koncerts ir kā tāda retrospekcija liela. Un arī dziesma savā ziņā principā par to arī runā. Pirmais pants ir veltīts tādam kā saka, ambicioziem plāniem un karsgalvīgai, kas katram jaunietim varbūt ir, kad viņš kaut kādas lietas uzsāk. Un tas ir vairāk par mani kaut kādu ienākšanu mūzikā 2000. Un tālāk jau ir tālāk šajā dziesmā ir par to, kad jāliek sev kaut kādu mērķi lielāku. Un angliski sakot, arī šīs dziesmas pamat vēstījums ir dream big, kaut kā tā. Un par koncertu šis būs līdz šim lielākais, vērienīgākais koncerts. Kādas ir tavas sajūtas? Es domāju, ka liels darbs ir priekšā, jo viena lieta ir izsludināt koncertu, otra lieta ir tikt ar tām visām lietām galā. Tā kā es domāju, ka mums, manai komandai, visiem kopā ir kā saka, šis būs vēl viens liels piedzīvums. Un es domāju, ka visam vajadzētu izdoties, pat cik plānots viss ir izplānotais koncerts, es domāju, būs pietiekami krāšņs liels, un viņš arī pašā gada nogalē. Sāksim, tas ir izvēlēts ar nolūku, šis datums gada izskaņā. Jā, jo tas koncerts doma, ka tas koncerts tā kā tāda zinām svētki, vismaz priekš tiem maniem auditorijas klausītājiem, kas ir visādās dažādās vecuma grupās bijuši, un koncerts ir kā liela svētki. Pirmā daļā ir Latvijas Radio Big Bands un Kristīna Prauliņa ar manim kopā, un otrā koncerta daļā pēc nelielās pauzes pievienojās arī dažādi viesmākslinieki, ar ko man kopā ir bijušas laika gaitā dažādas sadarbības un dziesmas kopā ierakstītas. Un kas varbūt būs tās pāris dziesmas, kas noteikti izskanēs? Es domāju, visas zīmīgākās varbūt grupas fakt biedri arī ir, kur mēs Gustavā relīzē nesen ierakstījām zīmīgu dziesmu. Varbūt kaut kas sanāk mums kopā. Es tik tālu vēl neesmu gājis, bet noteikti, kad no manas solo karjeras mēs dzirdēsim visu, sākot ar 2001. Gada albumu Cieņu un mīlestību. Noteikti, kad leģendārais rajons OZOLS un vēl daudz cits dziesmas, personības rekords, stils un tā. Un vai tagad jūs cītīgi gatavosieties tikai koncertam vai arī pa vidu varbūt vēl taps kaut kas jauns? Praktiski jā, jo šis te koncerts laikam ir tā galvenā prioritāte, kas ir uzlikta. Un es paralēli esošajā brīdī rakstu arī, esmu studijā diezgan daudz rakstu albumu, kas plānots, kad iznāks rudenī. Bet pirms viņa ir jau arī ierakstīt vairāk singli, kas līdzīgi, kā minētā, šī dziesma Brīvības iela arī Mērsragā šeit muzikālajā kempā sarakstīts. Tā kā mēs vēl vasarā izdosim kaut ko, kas iespējams nebūs iekļauts albumā, bet es ceru, ka būs pietiekams skaļš. Labi, nu ko tad ļaušu jums izpausties šajā rītā? Klausāmies dziesmu. Paldies. Tu tikai iedod man vēl vienu dienu, tas sapnis lielāks ir par brīvības ienu. Tu tikai iedod man vēl vienu dienu, tas sapnis lielāks ir par brīvības ienu. Es eju gaisā, jūtu, šis ir jauns checkpoints. Empatāža manās acīs pilt speed. Es uzņemam grīzi.
dienas jau no paša rīta. Ja skolā skrēju ātri, es to 100 metrus, tad ambīcijās vēlāk mēru kvadrātmetrus. Es eju iekšā, it kā būtu bezgalīgs, popkultūrai šitā lieta nav īsti labdabīga. Es tos kilometrus, tīnās, cenā, jā, cenā kilometrus. Es eju iekšā, it kā būtu bezgalīgs, popkultūrai šitā lieta nav īsti labdabīga. Es nāku tā iekšā, lai tā puisīs jaunā, es nāku bez guideline. Es esmu kā laiva bez airiem straumenās, mani dvēsele kāja. Tikai iedot man vēl vienu dienu, tas sapnis lielāks ir pa brīvības ien. Tikai iedot man vēl vienu dienu, tas sapnis lielāks ir pa brīvības ien. Ja pilna mūta meto, šis ir tikai viena sezona. Es kurbulēju savu ego zemi trīts. Man jau tikai vajag aiznekas līdz debesīm. Mums jāceļ arī ambīcijas savam laikam. Mēs pārāk ilgi stāvam te un kaut ko gaidām. Un tā nav tukša runa te vai fikcija. Es kurbulēju uz jaunu misiju. Noliec labāk malā savu sentimentu. Iedošu tev jaunu sēriju ekvivalentu. Tas scenārijs jau manā galvā uzrakstīts. Aiz sevis ir man jāatstāj kāds aktīvs. Es visi te kaut ko gaidām, it kā būtu laukus laikam. Garācīgs līdz pildēm laivā, pietrūks brīžiem ēpās laivā. Tikai iedot man vēl vienu dienu, tas sapnis lielāks ir pār brīvības ielu. Tu tikai iedod man vēl vienu dienu, tas sapnis lielāks ir pār brīvības ielu. Tu tikai iedod man vēl vienu dienu, tas sapnis lielāks ir pār brīvības ielu. Tu tikai iedod man vēl vienu dienu, tas sapnis lielāks ir pār brīvības ielu.